Mārtiņš Pluma. Profesionāli fotogrāfs strādāja jau vismaz 6 gadus. Un fotogrāfē principā visu, ko cilvēkiem vajag, bet visu, ko tu gribējies, nu, bildēšu. Ir sava studija un bildēja rākos studijas. Man patīk viss, ko es redzu pirmo reizi. Man ir galā patīk emocijas, tu plāni jāsti mirkļi. Aizkustinoši bildes. Otrā lieta, kas aiz foto, tas man ir principā velosipēds. Tas man aizņem katru dienu, vismaz 2-3 stundas. Vairāk informācijas par mani mājaslapā www.plume.lv ar diviem mugurkumiem. Es vērtēšu tavas bildes. Priekš pirmā konkursa patiesībā ir tā, ka ļoti daudz dalībnieku pieteikušies. Es biju domājis, ka būs mazliet mazāk un vieglāk izvēlēšanās. Bet ir okay. Šito bildu kvalitāti patiesībā gan bija sākot no telefona. Bildēja tās bildītas, kas tur daži bija tādas tumsā no knapi. Liekās, to astumu var saskatīt, ir vai nav. Līdz pat tādām, kas tiešām liekas, ka... Patiesībā es biju pārsteigts par pāris gadiem, kas tiešām ir ļoti labi, kā arī principā to var teikt, ko visu pirmo vietu ieguvējumu, visu 3 nedēļu. 4, ja? Visi 4 pirmo vietu ieguvējumu. Bildītēm var kas viņam ir. Man gribētos vairāk to izkadrējumu, jo piemēram, ir nokritis motociklis kaut kur tālu trasīt un apkārt vasāli čupa motociklistiem skatītājiem. Nav tās emocijas, nav tie asie skati, viņš kaut kā pazūdas viss. Ja būtu, piemēram, smuktas viss izkadrēts, parādīts vairāk tā kā tūplēnā, tad jau bildīte būtu cita vērtība. Piemēram, tas pats cilvēks, viņš piedalās sacensībās, viņš tur sāpīgi nokritis, viņam tur šaizi, viss tur sačapnājumi beigušies, vai tur nebūs pirmā vieta. Labi, pēc kāda laicina sacensības beidzās, un pēc tam viņš piemēram, internetā ierauga, o, rekomands kritiens, piemēram, viņam uzreiz ir, man liekas, o, kā tas ir nobildēts, nu, tas ir viens no tādiem iemestiem, arī man liekas. Bildītē ir trīs priekšmeti, personāži, kā lai to pasaka. Un visi, katrs atsevišķi izstāst ļoti labi, un tas viss kopā ir skaisti sabūvēts, kā šajā bildītē redzams. Pati bildīs uz viņu skatoties ir tāda, ka rosās fantāzija principā. Es viņu skatos, man tā bildīte neatpazīst. Es viņu pastos vienreiz. Jā, man viņa patīkās. Otrais pats, man jau vairāk patīkās. Un tad es eju pa ielu, es to bildīti atceros, un tā ir vienīgā bildīte, kas man tā visvairāk no visas iespējas es atmiņā. Un tas jau vien nozīmē, kā bildīte ir laba. Nākošais jautājums. Vienreiz braucu ar Ričukiņu pa mežu, un bija baigais kalns. Un es tur braucu pa krastīti, braucu, man šauts celiņš, un kaut kādā brīdī bišķiņ nomās nos no celiņa, jau kalna lejpusē un ātrums ir milzīgs, tā kad jau asars pārcīm iet pa gaisu. Un pēkšņi bija aizaugusi viena bedre, ar priekšu arī iepiebraucu bedrē, un tā nākošais, ko es atceros, tikai kaut kādas saknes un tie, kur viss man tā, ar degunu, par to visu tā šļūt, šo saknes, tie, kur viss, un beigās tu tā, vienā bija atverāta svaļāta domā, cik ir laiks pagājis, un vispār tā, aha, es te guļu mežā, un tad tā pirmais tā sajūta, aha, labi, tā degunas vietā, tas viss rāda, viss kārtība, un tad jau es sapratu, ka būs labi, bet tas bija briesmīgi. Respektīvi ar Adrenalīna LV logocīti, tev ir bildītē jāparāda vesels stāsts vai emocijas vai kaut kas tāds, un pēc iesējas ekstrēmākā vietā jāuztaisa reportāžiņa vai vienkārši bildīte. Un jo jaudīgāk bildītē, jo vairāk enerģijas dzērien tu dabūsi. Nekāpjam vanšķiltā, nelīmējam uz braucošiem vilcieniem, bet tā, prātīgi, vat liekas, o, te būs labi. Uzlīmējam, nobildējam, atsūtam, gatavs.